Novembrī uz tā dēvētās oligarhu lietas parlamentārās izmeklēšanas komisijas sēdēm būs jāierodas arī galvenajiem Rīdzenes sarunu dalībniekiem Ainoram Šleseram un Aivaram Lembergam. Pēc likuma uzaicinātajiem sēdes ir jāapmeklē obligāti, kā arī patiesi jāatbild uz komisijas locekļu uzdotajiem jautājumiem. Būs atklātas sēdes? Sāksim ar atklātu sēdi, bet atkal es pieņemu, lai būtu iespējams runāt par faktiem, kur ir šajā lietā, būs jārunā par ierobežotas pieejamības informāciju. Tāpēc vēlme man ir, protams, lai būtu sēdes atklātas tik tālu, cik tālu šo informāciju drīkst publiski paust. Ir ļoti svarīgi uzdot jautājumu sarunas dalībniekiem un to var izdarīt, mana skatījuma, kvalitatīvi, tieši intervējot un formulējot, un vienkārši var arī uzsākt, katrs kaut ko jautāju ļoti vispārīgo, un tad mēs divas stundas vai vienkārši tad pazaudēsim. Bet, tas ir izpildījums, un es ceru, ka arī izpildījums būs labs. Šodien slēgtā sēdē parlamentārās izmeklēšanas komisija beidzot formulējusi jēdzienu valsts nozagšana, kā arī vienojusies uz nākamajām sēdēm aicināt arī Satversmes aizsardzības biroju, drošības policiju un žurnālistus, kas darbojušies laikrakstā Diena. Līdz novembra beigām jābūt gatavam komisijas gala ziņojuma melnrakstam.